Re, viss ēters ir te! Savukārt, apkopojot vienu vietu Latvijā un visā pasaulē slavenā fotogrāfa Jāņa Gleizda, oriģināldarbus, pierakstus, medaļas un citas lietas, izveidota viņam veltīta piemiņas istaba. Tā atrodas Preiļu vecākajā kokēkā, kurā jau vairākus gadu desmitus saimnieko Latgales fotogrāfa biedrības vadītājs Igors Pličs. Piemiņas istaba turpmāk būs viena no ekspozīcijām Latgalē, pirmajā un vienīgajā fotomuzejā. Ar sadziedāšanos un nozīmīgu dāvinājumu pasniegšanu Preiļos atklāta unikāliem fotogrāfam, kam 24 gadu vecumā amputētas plaukstas Jānim Gleizdam veltīta piemiņas istaba. To izveidoja Latgales fotogrāfu biedrības vadītājs un vēstures pētnieks Igors Pličs. Te ir zelta medaļa, tur sudraba FIAP, ja, starptautisko fotogrāfu federācijas medaļas. Kaut kur ap 180 laikam bija. Tikai medaļu. Es jau nerunāju par diplomu. Es ir piesadaļies 800 izstodījis. Un es varu pastāstīt arī vienu gadījumu, kad atbrauca no Austrijas fotogrāfi. Viņi zinoja Jāņa Gleizda fotogrāfijas, kādas ir. Īpaši jau akti un klusos dobus. Viņi bija māmi. Ieraugot pošu cilvēku bez rūkām. Tas ir tāds fenomens, kur otrā es nezinu, vai pasauli vēl tāds ir. Fotogrāfs Jānis Gleizs 20. Gadsimta vidū bija viens no retajiem, kas savos darbos izmantoja izohēlija tehniku. Turklāt savas idejas pirms tam uzzīmēja un ļoti strādāja pie fotogrāfiju apstrādes. Tas, ka es bija celmulaus tamā žanrā, ko sauc par aktu fotogrāfiju, par to neviens neapstrīd. Ja? Tik bija padomi laiki, kad tos meitiņas, ko es fotogrāfēju, tika nosauktas par pornogrāfiju, un šeit tika aizlīgtas. Es jūs tomēr siltē uz ozemēm, kur sajēma atzinību, balvas. Tik lielā apjomā vienu vietu liecības par Jāņa Gleizda likteni līdz šim nav vāktas. Apkopotajā mantojumā ir sava veida dainu skapis ar oriģinālu piezīmēm, triju zvaigžņu ordenis, gan arī gūts apstiprinājums kādreiz teorētiskajiem minējumiem, ka fotogrāfs bijis mākslinieks jau kopš dzimšanas. Redzit, kāda melnbalta, ja? Meitene skatu stālumā raida, mīļoto zēnu tā gaida. Kas ir akvareļs, ja? No, akvareļu gleznošanas paņēmieni, ot, timā laikā, tie jau rūkraksts. Jānis Gleizs dzimis Rēzeknes novadā. Lielu daļu mūža pavadīja Rīgā, tomēr aizvien par viņu kā personību sabiedrībā zināšanu ir maz. Tik daudz, cik es ir šobrīd te parodies, sakrojas, no priekš manis ir arī porsteigums. Bet dzirdies kaut ko iepriekš arī par Jāņa Gleizdu vai par mūrais uzzinot? Jāsaka, ka pirmoreiz. Tieši tā paļdies pričam, kurš atverās jūs fantastiski. Kā es bez rūkam varēs izdarīt to, ko mēs daudz ar visam rūkam nespējam uzdarīt. Tas ir varūns un Latgalis, prūtams, lepnums. Jons Gleizs dzīvos tik ilgi, kamēr par jūtu tauta runos. Piemiņas istabas izveide ir viens no būtiskākajiem pasākumiem ceļā uz Jāņa Gleizda simtgadi 2024. Gadā. Lai viņa panākumu iedvesmotu jaunos fotogrāfus, iecerēts Latvijā, nodibināt arī Jāņa Gleizda balvu fotogrāfijā. Ausmas Prukta, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.